Ar moto priekšmetu stāsti aizvadīta ikgadējā muzeju nakts. Ventspilī priekšmetu stāstus apmeklētājiem atklāja gan muzeji, gan zonālais valsts arhīvs. Pie jūras Brīvdabas muzejs piedāvāja izzinošu orientēšanos. Muzeja apmeklētāji saņēma Brīvdabas karti ar maršrutu, kurā bija atzīmēti muzeja priekšmeti. Pie katra priekšmeta bija jāatrod burts, un pareizi izejot maršrutu, izveidojās atminamais vārds. Pagājušā gadā mēs restaurējām ļoti unikālas lībieša meistara darinātas ērģeles, kas piederojuši Jāņa Eriņštreita vecvectēvs viņas taisījis ir. Un tāpēc viss šitas šā gada stāsts, jeb uzdevumu taka ir sagatavota tā, kas novad pie šīm ērģelēm. Uz kartes ir atzīmēti šie te punkti, un pie kuriem vajag piestāt. Un katrā no muzeja ēkām ir ievietots muzeja priekšmets. Arī tā mēs gribam šo te muzeja priekšmetu akcentēt. Tie muzeja priekšmeti ir saistīti ar ērģeļu būvēšanu. Tātad tur ir ēvele, tur ir stabule. Stabule ir vairāk kā mīkla, kas ir jāatmin, ka tā ir stabule. Tā kā lībiešu ģimene būvēja šīs ērģeles, tad ir lībiešu ģimenes fotogrāfija arī ar inventāru numuru, jo arī fotogrāfijām ir katrai savs inventāru numurs. Tad ir rādio, kas atskaņo mūziku, bet tas arī ir saistīts ar mūziku. Un ar lībiešiem vēl pie laivām mums ir jāuzmin, kā tad sauc lībiešu valodā vārdu laiva. Mums patīk orientēšanās sports. Mēs mēģinājām arī kultūra orientēšanos. Kā jums likās šis uzdevums? Viegls, sarežģīts? Pirmajā tā smiltnieku mājā es 3 reizes apgāju riņķī, tad tik ieraudzīju to kodi, tā kā nekas baigi vienkārši nebija. Un to lībiešu. Saivai bija. Jā, ja vien saiva nav domāts lībiski, nevarējām. Jā, bet vārdu mēs atminējām. Ir arī forši muzejos vispār, ka krājums kaut kur ir apskatāms. Nezinu, vai aiz stikla vai kā, tas, kas ikdienā nav izlikts ekspozīcijā, tas jau tā rosa to interesi. Saprast to apjomu vispār, cik daudz tas aiz tā stikla vēl tās vēstures liecības ir. Tā, ka īstenībā ir jau ko rādīt. Tik biežāk jāatnāk. Livonijas ordeņa pilī kupli apmeklēta bija modes skate, kurā jaunieši demonstrēja pašu veidotos tērpus un interpretācijas par vēsturisko apģērbu. Tērpi darināti projektā Radīts muzejā, ko Ventspils muzejs jau 15 gadus īsteno kopā ar dizaina un tehnoloģiju pedagogiem. Mēs esam priecīgi, ka mēs paspējām parādīt gan individuālo tērpu darītājus, kas tiešām sataisījuši sev skaistus savus tērpus. Un izvilkām ārā arī 30-gadīgus tērpus no Miss konkursiem, no mūsu modes šoviem, jo es kādreiz vadīju reklāmas modeļu aģentūru Ventspils vīzijas, un tas bija ikdienas tāds darbs, jo man bija arī modeļu skola. Būtībā es mazliet atcerējos, kā to dara. Un kādas emocijas pēc skates šovakar? Es esmu ļoti pārsteigta īstenībā. Es esmu savā ziņā arī laimīga, jo to, ko izdarīja meitenes tagad, es esmu drusciņu uz asarām. Es negaidīju, ka tiešām šī mūsu apmācība bija tik veiksmīga. Un es zinu, ka viņas dzīvē aizies kā lēdīs, jo viņas tagad zina, ko nozīmē iziet uz mēles, uzvilkt skaistu tērpu. Mēs sākām ar šo izzinošo daļu, kas ir vairāk saprast muzeja krājumu, kas ir arī par Ventspilsi. Bijām pašā augšā, un kur mēs izteigām Kristus Kreiras bija izstāde. Un, vispār gribējām redzēt vairāk no tērpu skats, bet diemžēl mazliet pavēli ieradāmies, lai tiktu pirmajās rindās, bet bija noteikti interesanti tas, ko mēs redzējām cauri pūlim. Piemēram, kas jums varbūt piesaistīja īpašu uzmanību tais tērpos? Tais tērpos? Mēs redzējām kāzu tērpus. Tos vislabāk varēja redzēt. Un bija noteikti, domāju, daudzpusīgs tas demonstrējums. Man ļoti patika, sevišķi tas radošums ar visiem dažādajiem tērpiem. Vai jums pašām arī varbūt ir nācies pašām kaut ko pašūt kādus tērpus? Jā, tā mums ir tuva tēma. Viņa arī ir liela rokdarbniece. Tā kā, ļoti liels prieks, kad ir dažāda veida piedāvājums, ko mēs varam muzeja naktī nākt, apskatīties bez maksas. Un es esmu pārsteigta par lielo cilvēku skaitu, jo tiešām redzēju, ka cilvēkiem ir tā interese un lieliski pavadīt laikamā no karstā vasara ir laba iespēja.
Muzeju naktī durvis šogad vēra arī Ventspils zonālais valsts arhīvs, ļaujot ielūkoties dokumentu glabātavās. Mēs vēlējāmies, lai cilvēki redz, ka arhīvs glabā kādu mazu daļiņu katra dzīves, vai tās būtu ziņas par darbu, par izglītību, par dienestu, par īpašumu tiesībām. Mēs esam šeit, lai palīdzētu cilvēkiem tās lietas risināt. Un mēs ne tikai sargājam vēsturiskos dokumentus, bet mēs joprojām tos arī uzkrājam. Dokumentu uzkrāšana ir joprojām aktīvs process, un tajā piedalās visa sabiedrība. Atvērtas ieskatam nepilnībā, bet tikai ieskatam 3 glabātavas. Vienā ir vairāk medicīnas dokumenti tiek glabāti, otrā ir vairāk ar kolhoziem saistītie dokumenti, kas ir pastāvīgi glabājamie, un trešajā ir ar darba stāvus saistītie dokumenti, kas ir personāla sastāvs. Es strādāju Krīvlaikos Sarkana Baka kolhozu, un man bija jāpaņem dokumenti, priekš stāžu, lai uzskatu to stāžu. Tā, un tagad te vēl nebija, es biju kabinetos, tur man izrakstīja to dokumentu, ja? Un tagad jau es acīm redzu, kā te viss notikas, kā glabēs tie arhīvi, dokumentus. Man patīk kastes, noliktavas, kaut kādas ļoti vecas kaut kādas informācijas, fotogrāfijas. Tā aura vajag man šeit vairāk atvert. Varbūt tas ar viņam ir sarežģīti, bet vairāk atvert kaut kādas interesantas vēl bildes, filmas varbūt. Tāpēc, ka man šķiet, ka ventspilnieki ir diezgan aktīvi vispār mūsu pilsētas vēsturē. Varbūt viņam vajag parādīt kaut ko jaunu, tāpēc, ka es pieņemsim daudz ko pamanīju, kaut kādas jaunas fotogrāfijas, kaut kādas informācijas. Interesanti, bija apskatīt blakus telpām tās darba grāmatas. Kāds, protams, ir rokraksti bijuši, kāds un arī šeit pat, protams, tur ir tādi rokraksti, kuri ir tik glīti un kaligrāfiski, un tad ir rokraksti, kuri, protams, nav iespējams salasīt. Un tas tā interesanti bija arī pavērot, kā agrāk rakstīja. Un iespēja ir arī bērniem padarboties. Jā. Ar rakstām mašīnām, man liekas, šādas viņi vispār nav dzīvē redzējuši iepriekš. Muzeju naktī apmeklētājus gaidīja arī Ventspils amatu māja un Herberta Dorbes muzejs Senču putekļi.